Re! Viss ēters ir te! Un Latvijas palīdzība Krievijas sāktā kara plosītājai Ukrainai aizvien turpinās. Līdz jumtam piekrauta vēl viena smagā mašīna ar apģērbu, degvielu, pārtiku, pārsējiem un vēl daudz ko citu. Pavisam drīz uzņēmēji un iedzīvotājs aziedotājs būs ceļā uz Ukrainu, un stāsta Dāvids Freidenfelds. Šajā smagajā auto ir teikt 20 tonnas ar produktiem, kuri tiks nogādāti Ukrainā. Precīzi, kur ziedojumi nonāks aizsardzības ministrijā neatklāja drošības apsvērumu dēļ, ir tikai zināms, ka kopā ar Ukrainas nacionālo gvardi tiks nodrošināts, ka kravas auto nepliks pierobežā, bet nonāks tur, kur visvairāk vajadzīgs. Ukrainas karavīriem tiek sūtītas drēbes karošanai vasarā. Tās esot ļoti svarīgas. Jau vasaras zābaki un vasaras, jo viņiem nav iespēja šiem karavīriem izmazgāt savus drēbes, viņiem pat iespējams vienreiz mēnesī, ja paveicās, viņi var nomazgāties, tā kā šobrīd viņi cīnās par savu un savā ziņā to jau uzsver visi arī par mūsu brīvību un to viņi dara ļoti braši. Kravas automašīnā ir teju viss, kas iedomājams. Degviela, elektrības generatori, viegli pagatavojums ēdiens, gaļas konzervi, pupiņas, griķi, pat maize un cukurs, tāpat arī medicīnas preces, kā žņaugi, pārseji un dezinfekcijas līdzekļi. Lai piepildītu auto, palīdzējuši daudz uzņēmumu. Ir arī iedzīvotāju un aizsardzības ministrijas ziedotājs. Tām bija bažas par to, cik ātri tas varētu izdoties, jo kopumā sabiedrība uzņēmēja noguruši, bet tajā brīdī, kad mēs nācām klājā ar aicinājumu, saprotot arī to nopietnību un galamērķi, tad atsaucība bija ļoti liela un krāva ļoti ātri piepildījās. Aizsardzības ministrijā norāda, ka sarežģīts uzdevums ir loģistika. Ne visi kravas autošoferi vēlas doties uz Ukrainu, tāpat arī jāpārliecinās, ka krava nonāk savā galamērķī. Koordinējamies ar Ukrainas nacionālo gvārdi, kas palīdz arī šīs kravas iekšā pavadīt pēc iespējas droši, lai viņas nonāktu galvpunktā. Bet, protams, loģistika joprojām ir viena no tādām atslēgas lietām. Šī sūtījuma komplektēšana aizņēmusi ap 3 nedēļām. Saziedotais ļaus uz Ukrainu sūtīt vēl vienu kravas auto. Iesaistīties tāsti, ka ziedojumi paliek mazāk. Cilvēki neiesaistās tik aktīvi, cik kara sākumā. Šis ir tas mirklis, kad patiešām vajag un daudz vajag, un gan fiziski viņiem patiešām vajag gan uz vietas tur vajag, gan arī otrs viņiem vajag šo sajūtu, ka viņi nav palikuši vieni paši. Un lielos sūtījumus veido mazi ziedoņi, tāpēc katrs no tiem ir svarīgs. Dāvids Fredenfelds, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.